Nu, pirmā kārtām, es Miķelu cienu kā spēlētāju, kā cilvēku, tas ir galvenais. Tāpēc, kad man patīk, ja es viņu acīs redzu to pašu varbūt uguntiņu, kas man bija, ka es gribēju spēlēt, es gribēju trenēties, es meklēju visādas iespējas, lai atrastu sev uz laukumu. Es redzu, ka viņš arī, viņš teiksim, klausās, ko viņam saka, viņš uzņem informāciju, viņš mēģina to darīt, to, ko teiksim, mēs ar Kārli varbūt viņam arī iesakam. Un tāpēc tīri labi saspēlējāmies. Mačs, es neredzēju neko tur briesmīgi labi vai briesmīgi slikti. Mēs nospēlējām ļoti labi, patiešām ļoti labi izšķirīgos brīžos, gan es, gan Miķels, un tas arī ir tas, ko veidot tenis, jo dubultspēlē arī tas ir viena, divas sitienu tenis. Un pats svarīgākais bija mums turēt vienkārši līdzīgu rezultātu, lai būtu mēs vinnētu. 1-2 punktus katrā geimā, un tad viņam nodarbēja roku. Teiksim, ja jūs atceraties, kā pirmo breiku mēs dabūjām, tad tas garais, nezinu, kā viņi sauc, viņš iesit tikla uzreiz pirmo vieglu gaisu. Un tad jau man bija skaidrs, ka viņi visu laiku kļūdīsies pie izšķirīgajiem brīdiem. Tāpēc zolīdu nospēlējām, ap divu.